Nē, jau bija diezgan daudz video laikā. Viņš ir vizuāls materiāls, rota. Nē, es teiktu, ka ceļš. Čau, mani sauc Rojs, un šis ir Rojs Tech Video! Paldies! Paldies! Šīs mēs dzīvām biedrins Rūta un Nastja. Mēs kopā dzīvojām gadu. Un daudz kas notika. Mēs vērstāmies par maniem Instagram sekotājiem, lai uzzinātu jūsu degošos jautājumus. Kurš sāks ar kurš visticamāk? No mums. No mums trijiem. Šie ir jūsu jautājumi. Es visu laiku skatos sevi. Ok, man jāsās objektā. Jo, es paskatīties tādā trītīgi ilgušu sevi, mums ir mājās tā. Jūt rīkīgi, katreiz, kad Rojs pasaka, Nastja, tu esi krievi, lūdzu iedzerēt. Iedzeru katreiz, kad Rūta neskatās kamerā. Katreiz, kad Rojs ir reisis, pret krieviem lūdzu iedzerēt. Es tagad sāku skatīties objektīvā. Sāksim ar kaut ko vienkāršu. Kurš es izmāk nopirštos un justos komfortabli? Tā nav taisnība. Tā ir taisnība. Kāpēc domāt, ka mēs esam vairāk pižam? Ja tā bija viņa visu šo laiku. Tā bija Nastja. Nākamais hate jautājums, kurš es izmāk iešvirst Rūtai sejā? Īstenībā, tas gan esmu. Es tev esmu spēļu. Ak, Dievs, tu esi iepirts manas istabā un aiztaisīs durvis, kamēr es tur esmu. Holokausts. Kurš es izmāk uzpirstu šiltavas lietas? Ok. Šalī ir footage, kur es piežu visu šiltavas un man nestrādā tas, kas ir YouTube. Sunset footage now. Cik tu esi pretīgs? Sataisīš lūku. Tu esi kāršiet nopirdās? Kurš visticamāk nodzināt māju? Neviens, mēs esam pietiekam akurēt. Anē, tu ap popcorns! Es neskaitās, es nebija adekvātā stāvoklī. Nu tas kāds starpība! Kurš visticamāk uzvilkt parūgu teikt ir dabīgai māti? Rūta. Jā, jā, vidrīt. Kurš ir cismāk kādu nozaktu tonālo? Rūta šodien man, es šodien Nastjai. Tu zagi visvairāk kosmetiku. Pie tiem vienmēr bija mans morfija paletes. Dagle! Jā. Kurš ir cismāk aizmirst noraut podu? Ir gadījies. Rūta. Fekālī sarunas. Šis video drausmi. Jā, šis video nav publicējums. Kurš jūs vairāk iet skubēm? Visi reizē. Jā. Jā, diemžēl. Diemžēl, kas diemžēl? Anda jautā, kurš nākamais man vedīs mājās no kaitiem? Nu, tik šodien redzēs. Hello! Kurš ir ticamāk pārdzersies? Hello! Kurš tā jums visātrāk izdzer pudeli lotkas? Rūtis alkoholi. Rūtis, tu izdzeris visu alkoholi. Tu esi dzirst Listerīnu. Kefirīnu. Es esmu dzērusi vīnē, teķi. Oi! Mums nav tik gauz laika, lai dzirdētu pilnu sarakstu. Māmīt, tu šo skaties, tā nav taisnība. We know the truth! Kurš mēs ticamāk varētu nopirkt tik daudz nevajadzīgi mantu, ka bankrotē nozaudēm... Rojs! Nozaudēm māju, jādzīvot centrā. Rojs! Jāpārdu teikt krokšu for a living! Man pirmkārt patīk, cik ļoti detalizēts ir šis jautājums. Visvairāk AliExpress sūtījums šajā tagad ir atnākuši Rojam, un AliExpressā nevar nopirkt neko liedrīgu. Taisnība. Kurš ticamāk kļūt par striptīs dejātāju? Rojs! Mī. Rojs. Man ir... It's a Kurš no jums es drīzāk pirmais aplaupīs banku? Nu, ja statēls būtu banku. Ir kleptomāni. Kurš es labāk gatavo? Šis ir tur mani Nastja. Ja tu... Tu tā esi saldāts ēdienis, un tu esi pretī. Es varu uz viens rukas pirstēs. Tā bija labākā ķirma krēms ar tavā dzīvē. Bet tas bija arī mazliet neadekvātā stāvoklī. Kurš tas izmāk apēst Tarkānu pa 5 eiro? Rūta! Nē, es nekad neskatu tam, kas rāpo. Rūta, tu viņa apēdīs pa brīvu, tāpēc tev īstam bija tik briesmīgi tur dzīvot Tarkānu. Es zinu, kā izskatās getliņi, tā izskaties Rūtas. Gulē? Zinētu Tarkāns? Nezinu, Tarkāns tur dzīvē čūskas, tas ir pirmkārt. Tarkāns ir delikatas. Insect footage with a Chinese person eating fucking insects. Kurš visvairāk varētu apēst McDonald's maltīti? Ko tas nozīmē? Ja tā godīgi, skaidrā prātā nevienam nav mums īsti nekašo McDonald's.
Speak for yourself. Speak for yourself, bitch. Kur šis tiks magnetē no vietas staigāt nemēgnot drēbes? Jā. Viņa kā tas daudz nekustos. Jā, Rojas īsti neaiziet no mājām. Tagad, kad viņa pēkšņi ir darbs. Visi roja darbi ir darbi. Es nezinu. Tā nezinu. Tā kā jūs čupsat, jūs nezinu. Mierīgi. Kurš vēl ir cita apens un zeķis? Es. Bet tas man ir vienreiz no tevis, vienreiz no nesti, kā tas neskaitās. Ja kas rūtā ir bipolaritāte? Man ir. Tur var ielēt kaut ko? Jā. Cik paši dzīvot ar kalpiem? Insert foto now. Oh, man ir skaļa roka. Kurš nav rīt ceļas pēdējais? Rojas. Kurš jūs ticamāk aizbraukt ceļojumā bez pasas? Tas vienkārši nozīmē, tā kā kurš jūs ticamāk no idiotas. Un man bija plānot lietas, ka vienkārši es uztraucīju, es laikam nesķēju viņiem vienkārši tādas smadzenes, ko viņi... Nesķēju krieva, ne? Nesķēju. Tu esi okupanta. Ne. Kurš ir visvaršākais? Iekavās tu? Es. Zoom. Iet šo mīlīgs video. Un bija komentārs iepriekšējā video. Forši kā es meiču. Es zinu, ka man ir spālēns kājas. Bet tāpēc, ka es esmu vīrietis. Tas ir vīrietis. Latvija ir šuka. Who's the biggest cunt? Rais. Viņš varbūt ļoti nejauks. Tu esi pirmajā vietā smuķi. Jā, bet... Jā. Man vienkārši ir skaru mīlestība. Pret ko? Ak, Dievs, kas tu esi? YouTuber? Jā! Nē, tu neesi aizveries! Kurš jūs vairāk krītas darbiem? Es. Rūta, tu biji vienajā, kur krītas darbiem. Jā, tīsnība! Bet lifts uz mēnesi būs 2020. gadā. Nasta, šalom from Mars. Kas? Kur tu apmainīti pret kasu? Pret kasu nevienu. Ap tevi. Kad ir jēga no kazas? Viņa piena dos. I can make your toe. Kurš mēs ticamāk piedzertos un pasūtīt 10-32 cm liels dildā? Rojas, var neturpināt. Bet tas būtu outfitam. Roj, iedomājies pusdienas tāds tārps un visu dildos sakots. Aktors Mērķis vienkārši nezinātu, ko tev uzjautā. Kurš jūs biežāk apvainojas? Nastja, jo viņa ir krievu temperaments! Es jūs biežāk uzdiešu, jūs biežāk apvainojas. Kurš jūs biežāk raud? Man liekas, mēs visi raudājām vienlīdzīgi, jo dzīve tašiem cilvēkiem bija diezgan bērķi. Evelyn Parker uz tev... Kurš jūs visamāk salaist ar Evelyn Parker? No tā, ka neviens, neviens no mums, neviens. Nu, es neklas no tos koku dēlīšu. Kurš no jums puņķis noslauka dīvānā vai palagā? Es viņus izrabinu un es viņus sabiepinu. Es sagaidu, kad ir pilnīgs klusums telpā, un es viņus aizmetu, un tad es dzirdu, tur ir mans puņķis. Jā! Un tad pēc nedēļas īrabots viņu. Kurš jūs vismāk neievēros 5 sekundes likumi, ja ignorēs to? Ok, 5 sekundes minūtes likums! Kamēr tur nav pelējums? Kurš jums vismāk nākamgad ies Halloweenos un prasīs saldumus? Nākamgad iesim Halloweenos un piezersimies! Nākamgad kurš ir tāds? Rūtas ir tik pretīga! Ej prom! Kurš jūs vismāk kļūs par prezidentu? Nē, neviens! Kādēm, 3 gadiem liekas, kas varētu būt Latvijas prezidentu? O, jā! Piezersim! Bet iedomājies man būt prezidentu. Tas man būs novembris. Labdien, Latvijas tauta. 7 gadi nesas daudz pārmaiņas. Kur jūs izmāk varat ievaka psihinē? Visas no mums. Es teiktu Rojas. Kāpēc? Kāpēc? Roj! Padomā, pišķiņ! Kurš jūs izmāk atraugāt uz pirmajā randiņā? Rojas vēm tumbā pirmajā randiņā. O, man beidzās jautājumu. Jā, ļoti labi. Paldies, ka nosties mūsu Runai Tag video! Ar jums kopā bija Rojas! Rūta! Please like and subscribe! Kā viņi rādi, ko tie cilvēki rādi? Mēs vairāk neesam Rūmaita! Un nākamais video būs not Rūmaita! Viss atālās! Okei! Finally it's over! Paldies, ka skatieties! Lūdzu, nekad vairs neskatieties!